Čau visiem! Šis ir jau mans, es pat esmu aizmirsis, man liekas, 7. vai 6. Jā, 7. raidījums man jāsaka priekšā. Un šodien būs bišķiņ savādāks raidījums. Es jums pastāstīšu, kā es gatavojos sacensībām, kā es šī posmā ēdu, ko es ēdu. Pastāstīšu arī par pašu treniņu procesu un parādīšu, ko es kā un daru. Un vēl svarīga lieta pastāstīšu būtiskākās kļūdas, kādas pieļauj citi, kad gatavojas sacensībām. Sacensības pašas par viņām runāju, tas ir Līvānu nodu čempionāts, kuras es pats organizēju, kas notiks 11. aprīlī Līvānos, visi laipni gaidīti. Tas būs sacensības spiešanā guļus bez ekipējuma. Domāju, ka būs daudz dalībnieku. Arī no mūsu Olimpa būs komanda lielā sastāvā un ļoti spēcīgi cilvēki. Pagājuši gadu, piemēram, kas notika 10. aprīlī 14. gada Līvānos, bija 154 dalībnieki, kas ir rekordliels skaits Latvijas kausa posmos vispār. Tas ir tuvu Latvijas čempionāta skaitam dalībnieku. Tā kā braucies, skatīties, piedalīties būs droši vien ļoti interesanti. Protams, es pats, neskatoties to, ka esmu organizators, es centīšos arī piedalīties. Nezinu, kā man būs ar spēkiem tajā dienā, jo droši vien būs daudz jādara, bet, nu, piedalīties man ir vēlme. Un tāpēc šodien es arī parādīšu savu gatavošanos procesu šīm sacensībām. Atlikušas ir tā 11, no, nu, kaut kur rupju rēķinot 2,5 nedēļas kaut kādas. Tā kaut kur, jā. Šodien spiešanas treniņš, nedaudz būs arī pleci, nedaudz triceps, bet viss pakārtots tā, lai tā ir spiešanas maksimālajiem rezultātam. Skatāmies! Tātad šodien es sākšu savu treniņu, jau esmu sācis ar klasisko spiešanu guļus. Vingrinājumus izpildīšu uz 3 atkārtojumiem šodien. Un es izpildīšu ik pa 10 kilogramiem apmēram liekot klātsvaru. Iešu līdz kādiem 180 kilogramiem. Skatīšos pēc sajūtas, varbūt labākies. Un galvenais šobrīd ir izpildīt visu pareizi tehniski, bez jebkādām tur blakus parādībām un tādām lietām. Tāpēc, ka ir jāgatavojas sacensībām, kur būs tiesneši, kuri tiesās, kuri vērtēs manu tehniku, lai ieskatītu manu piegājienu. Tāpēc tas īpaši tas, kam jāpievērš uzmanība. Pēc šī te es turpināšu spiest, tikai jau būs spiešana un dēļas. Bet tā kā pagaidām mums zālē nav dēļas, tad es parādīšu dažas alternatīvas, ko var darīt, ja nav dēļas. Esmu ticis pie spiešanas, tā kā, teiksim, no dēļa, bet tā kā mums zālē pagaidām vēl nav dēles, drīzumā būs. Esmu to šādu alternatīvu, vienkārši parasto pudeli, kurā ir ūdens. Atšķirībā no spiešanas no dēļa, atšķirība ir ļoti liela, jo pudeli ir mīksta, viņi ielokās. Un gluži pretēji, ka dēles, kad ir stāvs spēcīgs, viņam uzliek un ir atspēriena punkts un var spiest. Tad spiežot no pudeles ir tieši otrādāk. Ja daudzreiz spiež no dēļa var likt lielāku svaru, spiežot no pudeles, kur ir vēl tīpaši bišķiņi mīksta, kļūst taisnīgi grūtāk. Tas ir ļoti līdzīgi kā spiešana laid lejā, un kad nav vispār vienkārši pret gaisu, tas nāk atdurties. Tas tieši apgrūtina kustību, bet tajā mirklī, tāpat mirka ļoti labi trenē šo krieviski teikt mjortvē točka. Šis punkts, deadlines, latviski es nezinu kā pateikt, bet daudziem, kad iesprūst spiešana tieši tajā vietiņā. Un man tieši tajā vietā apmēram arī kaut kas nedaudz bremzē. Un tāpēc ar pudeli es šo vietu varu tā tīri normāli patrenēt. Spiežu šodien es ar 190 kg no pudeles. Jau liekas diezgan smagi. Vēl viena nozīmīga lieta, ko es gribētu pastāstīt, tas ir par šīm elastīgajām saitēm, ko mēs lietojam dažādos vingrinājumos, vairāk jau spiešanas vingrinājumos. Mēs stinam ap locītavām, lai viņas pasargātu no traumatisma. Visbiežākā kļūda, ko daudzi pieļauj, lietojot šīs saites, ir tāda, kur ir locītava un saiti. Šie cilvēki, kas neprot, viņi tina zem locītavas. Pirmkārt, tas ir ļoti nepareizi, tāpēc, kad vispār neko tas nedod. Locītava kā locītava var kustēties tāpatās. Un otrs ir ļoti arī slikti tas, kad mēs nospiežam asinsriti. Tur ir vēnas, mēs viņus vienkārši nospiežam un reāli asins nepieplūst uz roku. Viņi paliek pat dzeltni citreiz, un tas arī ļoti nav pareizi. Vispareizākais ir saitestīt pa vidu. Kad ir pussaite, pusdelns, otra puse ir jau zem locītavas. Šādi te, diezgan stingri. Mēs notinam. Un pats pēdējais, lai šīs saitas neliptu laukā, pēdējo posmu mēs nestingru taisam. Tādu vieglāku reļu, kur mēs esam notinuši kā vajag. Kad darbojas šī te sistēma, lai pasargātu locītavas. Saita ir aptinusi tieši šo te locījuma vietu. Mēs esam pasargāti daļai no traumatisma. Tāpēc lūdzu ievērojiet šo te, nekļodieties, netiniet pārāk zem un netiniet pārāk vāji. Jo locītavas tomēr ir ļoti nozīmīga vieta, un ja mēs viņas kaut kādā veidā satraumēsim, tad atgūties no tā vajadzēs ļoti ilgu laiku. Noslēdzu šo spiešanu guļus, paspiedu klasiski, paspiedu no dēļa, ka šoreiz bija no pudeles un ripas. Šis bāzes vingrinājums ļoti nogurdina tādā ziņā, ka ir daudz piegājieni un pat neizējot uz milzīgajiem maksimālajiem svariem, kas ir, kad es uz vienu reizi spiežu. Es nogurstu krietni vairāk nekā, ja es, piemēram, spiestu uz vienu reizi šodien un maksimālo svaru. Tāpēc, ka tas ir bāze un tas ir daudz grūtāk. Jo pie 5. 6. piegājiena ar tiem pašiem darbasvariem var ļoti, ļoti nogurt. Tīpaši jūtās, kad pēdējais šim spiedu tikko 160 no ripas. Spēks jūtās, kad ir, bet viņš ir noguris. Rokas jau vienkārši vairs netur. Tīpaši jūtās tieši triceps, tieši augšējā fāze. Bija ļoti labi. Tātad šodien kā nākošais mans vingrinājums būs hanteļa spiešana guļus. Šeit vairāk gribu pievērst uzmanību, kā mēs sākam šo vingrinājumu, tā lai nestraumētos un būtu viegli. Pirmkārtām jau būtu lieliski un ideāli tādā variantā, ja mēs noguļamies un mums vienkārši divi asistenti pa malām padod šīs hanteles uz izstieptām jau rokām. Tas vislabākais būtu. Bet, ja mums tādas nav iespējas, nav kas palīdz treniņā, tas ir jāatdrepāšana. Un tam ir arī tāda būtiska tehnika, kā to izpildīt. Tūlīt jums to arī parādīšu. Tātad no sākuma izpildīsim šādu lietu. Uzliksim pantalas uz ceļiem. Sagatavosimies, noskaņosimies. Un tad tādu kustību ar ceļiem uz augšu. Palīdzam uzlikt sev virsū. Un spiežam. Šodien es izpildīšu visu uz 8 reizēm. Un nolikt arī tāpat noliekam, un ar kāju šādu te kustību mēs varam nolikt un vajā. Šo vingrinājumu spiešanu guļus ar hantelēm es parasti izpildu ar 10 kg lecienu, sāku ar 20, 30, 40, 50 un tā tālāk. Un šo vingrinājumu es parasti neizpildu bieži, pēc kas lielākoties no parastās spiešanas guļus jau esmu ļoti krūšu muskuļus nodarbinājies, bet tik pa laikam es izpildu arī šo vingrinājumu. Būtiska lieta vēl šī vingrinājuma ir tāda, ka vienmēr viņi parasti izpildu uz vairākiem atkārtojumiem, nevis uz spēku tieši, jo nav vērts. Neviens šis hanteles sacensībās nespiedīs uz maksimumu. Un tas, ka šis vingrinājums ļoti labi piedzina ar asinīm, kuršu muskuļus, lai vēlāk labi atjaunotos. Ko hanteļu spiešanu esmu pabeidzis, bija diezgan labs vingrinājums ar smagiem svariem. Smagākus šeit vairs nevarēju uzlikt, tik nu tā jau pietika ļoti labi. Jā, pie lieliem svariem šai vingrinājumā noteikti vajag kādu, kas skatās līdzi atkal, lai mazinātu traumatismu. Kā nākošais vingrinājums man ir spiešana pleciem aiz galvas, līdz es nelaidīšu zemes, laidīšu kaut kur līdz galvai, tas arī vingrinājums ir kā palīga vingrinājums tieši spiešanai. Šeit es nenotaisīšu vairs ar lieliem svariem, tāpēc, ka šis ir palīga vingrinājums. Un nostiprināšu plecu vairāk tā kā stabilizētāju daļu, to, kas strādā, kad tur stieni. Un plecu aizmugri mazliet. Un arī triceps šī vingrinājuma ļoti strādā, par cik kustība ir līdz pusē. Un arī palīdz fāzē tajā spiešanas, kad tienis ir jau gandrīz jānoliek statīvā. Tātad šo vingrinājumu šodien es izpildīšu kādus 4 pieegainus uz 8 atkārtojumiem, kā palīgu vingrinājumu. Un vispār šajā posmā sagatavošanās svarīgi tas, ka nevajag pārforsēt. Jau var nedēļu uztaisīt vienu smagu spiešanu, tādu ar visiem palīgviniem, visu kopā. Un tad svarīgākais ir atjaunoties no šīs spiešanas. Tāpēc, ka pēdējā mēneša laikā mēs īpaši rezultātu nevaram uzturnēt. Līdz ar to viņš ir jānotur un kārtīgi jāatjaunojas, lai sacensībās būtu daudz enerģijas startēt. Līdz ar to man, piemēram, sagatavošanās posmā ir viena smaga spiešana nedēļā. Citreiz uztaisu arī otru spiešanu, bet tas ir tiešām maziem svariem un tīri tehnikas jautājums. Tas ir pārējos treniņos es taisīšu muguru, bicepsu, tur kājas ļoti daudz. Plecs mazāk. Plecs šis ir, teikt, vienīgais vingrinājums, Nu, vēl viens ir šis vingrinājums, kurus izpildus gatavošanās periodā, jo spiešana priekšā pleciem, tas ir jau atsevišķi bāze, un tas diezgan stipri noslogo plecus, kas var atspoguļoties uz spiešanas rezultātu un traucēt tieši, tāpēc, ka pleci jau būs noguruši. Tāpēc šie divi vienīgie plecu vingrinājumi, kurus izpildu sagatavošanās posmā. Un jā, tas, kā jau teicu, svarīgi ir atjaunoties, tāpēc tāds treniņš kā šodien man ir tikai vienreiz nedēļā, otrs spiešana man vairs nav. Runājot par šo vingrinājumu, un kādas varētu būt tajā kļūdas. Viena no biežākajām kļūdām, kas ir sastopamas ar piesācējiem, izpildot stieņa spiešanais galvas, ir tas, ka viņi laiž pārāk zemu, viņi laiž gandrīz vai līdz trapecei, uz vairāk pie tam atkārtojumu skaitu, un tas ir slikti tāpēc, ka tajā mirklī, kad tu noliec jau tik zemu, tur jau muskulis jau nestrādās praktiski. Tur jau visas slodzes aizies uz saitēm un tiem savienojumiem, kas var ļoti satraumēt ķermeni, tāpēc svars būs par lielu un mēs nolaidīsim pārāk zemu. Tāpēc šis vingrinājums nav jāizpilda obligāti līdz pašai zemē. Es viņu vispār izpildu līdz kaut kur ausu līmenim vai bišķiņi zemāk var. Tā kā jāaiziet ar to ļoti uzmanīgi. Kā nākošā vingrinājumus izpildīšu ļoti interesantu supersetu. Pirmais supersetā vingrinājums būs tricepsam gar bloku ar šo liekto stieni un otrādā tvērienā, tāpēc, ka lai vairāk pieslēdzas delma muskulis, kas man uz ko parasti arī lieku akcentu, lai tvēriens būtu spēcīgāks. Otrs, tāpēc, ka liektais stienis, lai mēs varam pielikt roku šī liektajā daļā, lai mums nav atkal uz šo te locītavas daļu liela slodze, kad mēs pilnīgi taisnu stieni turam. Ieliekam locījuma vietā un līdz ar to rokums ir ērtākā pozīcijā. Viņam izpildīt šo vingrinājumu. No 8 uz 10 atkārtojumiem uz šo vingrinājumu izpildu un nākošais uzreiz ejam tālāk pie plecu vingrinājumu. Tātad uzreiz nākamais, uzreiz pēc tricepsa ir šis te vingrinājums pleciem, celšana ar striķi, kad vairāk darbojas plecu priekšdaļas, kas arī kā spiešanas stabilizētāja muskulis. Arī no 9, no 8 uz 10 atkārtojumiem izpildam šādā kustībā līdz acu augstumam apmēram. Tālāk. Tagad atpūta kaut kādas 2 minūtes, un tad atkal šo te pašu supersetu. Pa lielam es savu treniņu noslēdzis, bet uz beigām, kā atsildošā vingrinājuma, es gribētu parādīt šo te uz TRX, kas arī ļoti laba lieta daudziem. Rīgā, manuprāt, ir pat vieta, kur ir vesels komplekss TRX un tur notiek treniņi. Par to droši vien citā raidījumā, bet vispār šeit uztaisīšu atsildošo vingrinājumu, kas ir līdzīgs izvērsieniem ar hantelēm, tikai drusku savādākā veidā. Kā lai vairāk pastaipītu saitas un sadzītu asinis pa muskuļiem, kuri šodien tika trenēti. Izpildīsim to šādā kustībā. Kustība ir ļoti līdzīga hanteļu izvēršanai, tikai drusciņi netīk plāti, jo tas drusciņi ir grūti šeit vingrinājumā ar TRX, Druskuņi vairāk šādā kustībā, kas līdzinās arī daļai hanteļu spiešanai. Jūtu ļoti labi visu krūšu muskuļus, plecu priekšas, saites un arī uz treniņa beigām tas kā ļoti labs vingrinājums uz, lai vēlāk atjaunotos diezgan ātri. Sataisīsim arī otro piegājienu ar dienu, šodien arī pietika. Un tā, šī dienas treniņš tā kā man būtu beidzies, atsildies jau arī esmu. Un nedaudz gribēju pasāstīt par savu uzturu programmu, jeb kā es ēdu, šī sacensību sagatavošanās posmā. Pirms kaut kādām divām nedēļām, jā, pilnām divām nedēļām es biju uztaisījis nedēļu pauzi no treniņiem un no ēšanas. Un tā kā negluži nevis neēdu, bet ēdu vienkārši, ko gribēju un kad gribēju, un bija vienalga. Gribēju uztaisīt tādu ķermenu tā kā šoku, lai varētu ātrāk viņš tā kā beidzot saprast, ka nu ir laiks sākt normāli ēst. Tad nu šī pauze bija, un tad šīs pauzes nosvēros man bija svars 105,7. Šobrīd pagājušas 2 nedēļas esmu ļoti strauji palielinājis ogļhidrātus. Obaltumjaulas ēdu visu dienu nepārtraukti, un, protams, arī vairāk dzer ūdeni. Un šodien man jau svairs ir 110 kg, varbūt mazliet vairāk, un 110,3 un 4. Un tas ir pateicoties tieši ogļhidrātu rēķini, kas viņus palielinājis, jo pirmais ir tas tāpēc, kad es būšu svara kategorijā virs 105, tas ir līdz 120. Un es negribu iesprinkt un mest svaru nost un iekļauties līdz 105 kategorijā, jo tad man būs ļoti maz spēka. Bet par cik mana kategorija līdz 120, tāpēc es droši varu daudz ēst, pareizi ēst, jo mani kategorijas griezti vēl ir ļoti tālu. Un jā, un tāpēc manas ēdienreizes ir ļoti lielas, kā ir ļoti bieži. Nu, vismaz es tā cenšos, bet nevienmēr, protams, tas sanāk, kā gribētos. Un otrs ir tas, kad runāt par tiem, kas gribētu iekļauties savās svara kategorijās. Nu, te jums jāskatās, cik jūs tikuši pāri savam tam svaram. Piemēram, jums vajag iekļauties 105 kategorijā, un jums kaut kur mēnesi pirms sacensībām vēl svars ir ap 109, tad nu, jūs vēl varat iekļauties šī 105 kategorijā. Nogriežat ogļhidrātus, gan ātros, gan kompleksos ogļhidrātus, bet ja jums ir palikušas kaut kādas, nu, tur, nezinu, 10 dienas, nu, tad, jā, neieteikt jums to darīt, jo 10 dienu laikā zaudēt 10 kg tikai, lai iekļautos svara kategorijā, tas jau būs stabili, kad jūsu rezultāts ļoti kritīsies, jums būs maz enerģijas, jūsu organisms nebūs atjaunojies, jo nebūs jau no kā atjaunoties. Tāpēc, jā, esiet ar to prātīgi ar šo svara mešanu. Tādā ziņā es ļoti priecājos, ka man tas nav jādara. Bet nu, no otras puses man ir tāda ģenētika, ka man ļoti grūti palielināt svaru, un tur arī ir savas problēmas, daudz jāēd. Un nevar tā ēst vienkārši visu pēc kārtas, jo no tā arī jau nepaliks lielāks svars un vairāk spēka nebūs, vajag arī pareizi ēst, ne tikai daudz. No kā arī šis spēks parādīsies, un arī masa kvalitatīva augs un tā tālāk. Tad vēl, ko es gribēju piebilst šodien, nelielu pāris padomi tiem tādiem līdzīgiem kā man, kas ļoti grib palielināt svaru. Protams, kvalitatīvi to darīt. Pirmais ir tas, kas ir jādara. Vielmaiņai ir jābūt nepārtrauktai visu cauru diennakti. Respektīvi, ja tiešām ļoti tas ir svarīgs, tad bez maz vai nakts vidu ir jāceļās un jāizdara kaut vai pienspēka pudule. Tas ir ļoti svarīgi, lai visu laiku organisms nebūtu badā. Viņš visu laiku tiktu apgādāts ar uzturvielām, gan ogļhidrātiem, gan obaltumvielām. Protams, vēlams, lai šie ogļhidrāti nebūtu cukuri, jo tas arī nebūs nekas labs. Labāk jau kompleksi ogļhidrāti. Es savā sagatavošanas posmā daru tā, ka visu dienu es ēdu no rīta brokastīs, nu, standartā. Auzu pārslas, vienkārši aplēju ūdeni, kaut kādas ogas klāt vai ievārījums. Nu, es varu atļauties ievārījumu, tāpēc, ka es neīpaši iespringstu uz necukurotiem ēdieniem. Tālāk pusdienās gaļa rīsi, gaļa tur makaroni, gaļa griķi un plus vēl kaut kādi salātiņi priekš vitamīniem. Un tā es ēdu visu dienu, līdz vakarā es ēdu biespienu. ar kaut kādiem zaļumiem un pienaspēks. Pienaspēks man ir pirms gulētiešanas. Ja man sanāk, es ceļos naktī un izdaru naktī, pienaspēku kaut kad 5-6 no rīta. Un no rīta tiklīdz pamosos arī izdaru vienu pienaspēku pudzuli. Tā es apgādāju savu organismu ar šīm obaltumvielām un ar nedaudz oglehidrātiem, jo es pērku pienaspēku, kurš ir ar garšām visu cauru diennakti. Un es nemirkli nejūtos badā. Otrs ir tas, kad jācenšās visu laiku dzert ūdenis, lai organismu nedehidrējas, jo ja mēs zaudēsim ūdeni, tas arī nenovedīs ne pie kā laba, būs traumatisms, būs arī pašsajūta nebūs diezko laba. Tādas lietas. Kā nākamā no lietām gribēju jums pastāstīt nedaudz par katabolismu. Katabolisms ir lieta tāda, kas liek šūnām noardīties. No vienas puses tas ir labi tiem, kas grib nomest svaru, jeb noardīt augšūnas, bet no otras puses tiem, kas trenējas, grib uzņemt spēku, masu, kvalitatīvu gaļu, tiem katabolisms ir, tā kā var teikt, ienaidnieks. Katabolismu pilnībā nevar apstādināt, to var tikai palēlināt, jo tas ir dabisks process. Tā nu ko? Šodien neliela tehniska kļūme notika, mūsu visas baterijas izlādējās, bet savu runu es vēl nepabeidzu, es vēl gribēju šo to par katabolismu pastāstīt un arī par Līvānu čempionātu, bet labi, par to citreiz droši vien. Labi, ka mums ir Nokia Lumia, kur ir 41 megapikselis, mums ar to mēs kaut kā varam nobeigt šo video. Tad, paldies, ka skatījāties, daudz jaunas informācijas būs nākošajos video. Šodien bija nedaudz paredzēts savādāks, bet neko uzrunāja manu treniņu, kā es gatavojos. Nākošu nedēļu gaidiet jaunu video ar Andreju Mūrnieku. Būs ļoti interesanti. Viņš ir Latvijas visspēcīgākais spiedējs. Tā kā gaidat, skatāties, laikojat, šērojat, padalieties ar citiem, lai citi redz. Un veiksmīgus treniņus!